Dzīvnieku aizsardzības organizāciju darbība nereti balstās uz līdzcilvēku ziedojumiem. Talsu novada pašvaldība ir pārņēmusi dzīvnieku patvērsmes Ausma darbību, to apsaimniekojot ar Sijām Mellers palīdzību. Bet ar pašvaldības piešķirtajiem līdzekļiem pietiek vien mazai daļai no visām dzīvnieku vajadzībām. Ziedojumi, protams, ļoti daudz palīdz tiem, kas patvērsmē mitinās ilgāk par šīm 14 dienām, ko atmaksā pašvaldība. Tad tas ir tā kā tāds atspēriena punkts atkal pārējiem, ka viņi var ilgāk uzturēties patvērsmē un gaidīt to savu īsto saimnieku. Talsu kaķu māja jeb biedrība dzīvnieku otrā iespēja ir privāta iniciatīva un no pašvaldības neseņem atbalstu. Tomēr jau gadiem rūpējas par Talsu novada kaķiem, kas palikuši bez saimniekiem. Tā atzīs, ka bez ziedojumiem un sabiedrības atbalsta darboties un izglābt tik daudz kaķus nebūtu iespējams. Dzīvnieku skaits ir liels un uzturēt, katrs zin, cik ja kādam ir mājās kaķis vai suns, cik izmaksā viens dzīvnieks, ja? Bet ja viņu ir daudz un viņi ir jārste un jābaro, tad tas ir ļoti atkarīgs no tā. Ambas organizācijas atzīst, ka, lai arī ir pāris regulārie ziedotāji, kas palīdz visa gada garumā, lielākoties ziedotāju aktivitāte paaugstinās tieši Ziemassvētkos. Arī dzīvnieku aizsardzības dienā un palīdz dažādu pasākumu un akcijas. Bieži ziedo skolas, aktuāli kļuvis arī uzņēmumu kolektīviem apciemot patvērsmes un ziedot. Kas šādi tad vainagojas arī ar kādu adoptētu dzīvnieku. Kā jūs iztiekat, ka ziedojumu nav? Vai tad jūs ieguldat savus līdzekļus vai nāks pieņemt arī sāpīgus lēmumus? Nē, mēs ieguldām savus līdzekļus. Cenšamies kaut kā aktivizēt cilvēkus atkal, lai kaut ko saziedo. Principā darbojamies tāpat un pēc vajadzības pērkam vienkārši par saviem līdzekļiem visu, kas nepieciešams. Nav tā, ka mēs bez ziedotājiem pilnībā vairāk nevaram eksistēt. Māsiedas laikā tika adoptēts daudz dzīvnieku, bet atsākoties darbu un skolas gaitām, dzīvniekiem vairs nepietika laika un uzmanības, tāpēc patvērsmes kļūst pilnākas. Šī vasara bija, var teikt, pilnīgi tukšais periods, un cik zinu, tas ir bijis visās patvērsmēs, kad ziedotāji, ziedojumi, un cilvēku aktivitāte uz adopciju bija ļoti, ļoti, ļoti zema. Es saprotu to, ka šobrīd ir tie milzīgie rēķini par apkuru un par ūdeni, tad cilvēks rēķinās ar to, cik viņš varēs izdot par dzīvnieku, cik viņam atliks pašam. Vai jūs atbalstat ziedošanu dzīvnieku patvērsmē un vai plānojat to darīt šogad? Jā, es atbalstu, lai dzīvnieki nepaliktu bez ēšanas. Kas cits atliek? Kurš to ņem arī gribas dzīvot? Ja man ienāks kā naudiņa, tā jau varētu, bet ja ne, tā ne. Es jau esam tiem bērniem un tiem ukraiņiem un viss, man tik visiem nesanāk. Bet kā mainīt sabiedrības attieksmi, lai ziedotu ne tikai svētkos un pēc īpaša aicinājuma? Veidot caurspīdīgu un atklātu biedrību un patvērsmu darbību, tā viešot uzticību par saziedoto līdzekļu izlietojumu ir viens aspekts. Tomēr kāda pasākuma būtu jāveic, lai sabiedrībai palīdzētu saredzēt, ka tā ir sava veida kopīga atbildība? Pamatā laikam galvenais ir runāt par šīm te problēmu situācijām un man liekas, komunikācija ar cilvēkiem un stāstot katru situāciju, kas, kā un kāpēc, tomēr tas arī veicina šo aktivitātes pieaugumu. Kaut kādas kampaņas, protams, tas viss ir forši, bet tas ir tāds vienreizējs pasākums un to ātri aizmirst. Dzīvnieku patvērsmes un biedrības uzsver, ka saprot cilvēku šajā mainīgā laika un finanšu situācijā. Vienīgais lūgums, lai vismaz nemet ārā dzīvnieks, neved uz patvērsmi. Viņi gatavi sadzīvot ar visam grūtībām tikai savā mājā savu saimnieku. Labāk šādos gadījumos ir vērsties pie pašām organizācijām un lūgt palīdzību. Nereti līdzcilvēki ir gatavi palīdzēt, bet nemaz nezina, ka kādam tas ir nepieciešams. Jo galu galā cilvēks tomēr ir atbildīgs par tiem, ko pieredinājis. Sanita Liepiņa, Tie Volanda, Ģis Grenvits, TV9 pakalni.